Tūlīt pēc dievkalpojuma šeit, patās, baznīcā, mums būs viena prezentācija, mēs uzliksim vienu. un tie no jums vienkārši paliekat tur patās, un tad šī prezentācija notiks, un to vadīs man viens labs draugs. Es savu praksi gadu pavadīju Rīgas Jēzus draudzē, Latvijā. Tas bija 10. un 11. Gadā, un Daniels Godiņš kalpoja tur. Viņa ģimene tur ļoti aktīva. Viņš tajā laikā vadīja alfa kursu, vienu kristīgu kursu. Un tagad viņš ir padomus priekšsēdis. Jēzus draudz ir atbildējusi aicinājumam palīdzēt, atbalstīt Ukrainu šajā laikā. Viņi jau daudz dara labdarības lomā Latvijā ar diakoniju. Bet tagad ar Ukrainu Daniels mums stāstīs, kā sniedz atbalstu, vai pārtika veidā, vai drēbes, vai kā tas viss notiekās, un arī iespēja, ja mēs vēlamies šādam mērķim ziedot. Tātad tas notiksies tūlīt pēc dievkalpojuma, un tad pēc prezentācijas. Tie no jums, kas esat šeit baznīcā, esat mīļi aicināt uz sadraudzību lejas telpās, kur dāmas būs kaut ko labu un garšīgu mums sagatavojuši. Nākamais dievkalpojums ir 29. maijā, tas ir nākamā svētdiena. Īpašs notikums, iesvētības, kuras nav notikušas vairākus gadus. Mums iesvētās 9 jaunieši, daļa no Andreja draudzes, daļa no svētā Jāņa draudzes. Mums būs tiešām svētīgs dievkalpojums, bet būs pilna baznīca. Ir aicināta apmēram 300 viesi, tātad baznīca būs ļoti pilna, bet ievērosim visus noteikumus, protams, ar maskām. Bet lūgums draudzēm, locekļiem, kas tieši nav ielūgt uz kādām iesvētībām, lai skatīties no Zoom mājās. Būs tas pats Zoom kā parasti, vienkārši lai nav vēl jau vairāk cilvēku baznīcā. Bet mēs ļoti priecājamies par jauniešiem, kuri ir nolēmuši ņemt šo svētīgo soli. Šodien es zinu, ka man skatās mana sieva, un varbūt arī ģimene mājās. Domāju, es braukt šodien uz dievnam, jo manam dēlam Harijam paliek 5 gadi. Šodien, vakar bija svinības mājā, un cerējām atbraukt šodien, bet viņam tāds kleps ir uzmeties. Bet es apsveicu viņu, un mēs tomēr baudīsim bišu vien kūklējā, kas bija domāta, un arī brīnišķīgas lietas, ko dāmas gatavo. Un mēs šodien arī pieminam Kārin Eiduks. Ceturtdien notikās viņai piemiņas dievkalpojums. Viņa aizgāja mūžībā 2. decembrī, bet šeit baznīcā bija piemiņas dievkalpojums. Mēs pieminam Kārin ar šiem skaistiem ziediem, kas bija piemiņas dievkalpojumā izlikt. 23. psalmā mēs dzirdam vārdus: Tas kungs ir mans gans, man netrūkst nenieka. Viņš man liek ganīties zaļainās ganībās. Un viņš mani vada pie skaidra ūdens. Āmen. Lūksim, draudz, lielā lūkšanā, tagad mēs varam piecelties. Mīļais Dievs, mēs nākam pie Tevis šajā jau pavasara rītā, tuvojamies vasarā. Vakar plosījās vētra vairākās Ontārio daļās. Mēs pateicamies par patvērumu, mēs lūdzam par tiem, kas ir cietuši, vai arī ir tie, kas aizgāja mūžībā, un arī tiem, kam ir bijuši zaudējumi. Kungs, mēs lūdzam, pasargā un vadi. Un šajā laikā, kungs, ka notiekās daudz un dažādi nemieri pasaulē, esi klāt, kungs, un uztura savu labo roku. Mēs lūdzam,
un esam lūkšanās ar mūsu brāļiem un māsām Ukrainā šajā grūtā laikā, ka vēl joprojām šis karš plosās un jaunie spēki nav atkāpušies no visas Ukrainas, bet vēl joprojām turpin postīt. Mēs lūdzam par šiem neskaitāmiem bēgļiem jau pārpas 6 miljoni, kuri devušies meklēt patvērumu uz Eiropas, citām Eiropas valstīm, to skaitā Latvijā. Esi klāt ar viņiem, dod savu spēku un mīlestību gan mātēm un bērniem un visiem, kuri cietuši tik daudz. Es arī atbalstu Ukrainas spēkiem, kur cīnās pret šo ļaunumu, kara spēkiem armijai, visiem valdības vīriem, arī citām valstīm. Vad viņu, kungs, ar savu gudrību. Kungs, mēs arī pieminam tos neskaitāmos, kur arī aizgājuši mūžībā šajā traģiskā laikā. Un debesu Tēvs neļauj mums būt vienaldzīgiem, bet atbildēt šim aicinājumam. Darīt un lūgt. Un, kungs, mēs lūdzam par visām pasaules baznīcām, kur rēģē. Mēs tīpaši lūdzam par mūsu arhbīskapu Laumu. Mēs lūdzam par mūsu prāvestiem, visiem taviem ganiem. Īpaši arī par baznīcu Ukrainā šajā laikā. Un, debesu Tēvs, mēs lūdzam par mūsu draudzēm, vadtās, kuras nesen ir konstruējušas jaunas padomas, dāvin savu gudrību šajā laikā. Tvērties priekš šīs jaunās Jeruzalemes. Mēs redzam, kungs, ka tu visspēji darīt jaunu. Lūdzam par mūsu katru, tiem, kam ir kāda fiziska vai garīga grūtība, kam ir kāda izaicinājuma vai šķērsli savās dzīvēs vai jautājumi. Lūdzam arī par ģimenēm un bērniem. Debes Tēvs, mēs ieliekam visu šīs lūkšanas vajadzības tavās rokās un lūdzam šajā rītā ar Tēvreiz vārdiem. Let us pray with the Lord's Prayer in the language of your choice. Mūsu Tēvs debesīs, svētīts lai top tavs vārds, lai nāk tavu valstī. Tavs prāts, lai notiek kā debesīs, tā arī virs zemes. Mūsu dienišķo maizi dod mums šodien un piedod mums mūsu parādus, kā arī mēs piedodam saviem parādniekiem. Un neieved mūsu kārdināšanā, bet atpestī mūs no ļauna, jo tev pieder valstība, spēks un gods mūžīgi mūžos. Amen. Let us pray. We'll be having a presentation today about Ukraine and the blessed work that is done by the Riga Jesus Congregation. We pray with these words. God, the unthinkable has happened. We ask swiftly and relentlessly, by stealth and through open destruction, the peace and beauty of the ordinary has been shattered in the world. We ask, O God of justice and might, we call you to come and bring the suffering to an end. Comfort these trembling hearts, shield the vulnerable, strengthen those with the resource and the resolve to protect what they love in the face of such overwhelming force. Grant wisdom to the nations of the world, to our leaders, and to us to grasp this the unfathomable, to see evil in its true light and come against it unflinchingly. Dear Ukraine, though we shudder to watch what is happening, we will not look away. We stand with you. Glory to Ukraine, and glory to the heroes. Amen. Mēs turpinām ar pateicības liturģiju. Tā Kunga vārds, lai ir teikts un augsti slavēts. Alleluja! Visu spēcīgais mūžīgais Dievs, ar savu dēlu augšām celšanos, tu ticētājiem es devs uzvaru pār grēku un nāvu, un dzīvību un neiznīcību es vedis gaismā. Mēs tevi lūdzam, palīdz mums,
ka varam dzīvot tavā taisnībā un nenoziedzībā un augšām celšanās cerībā pastāvēt līdz galam, līdz iemantojam mūžīgo dzīvību caur tavu mīļo dēlu. Almighty God, Father, Son, and Holy Spirit, bless you now and forever. Tas kungs lai tevi svētī un lai tevi pasargā, tas kungs lai apgaismo savu vaigu par tevi un lai ir tev žēlīgs, un tas kungs lai paceļ savu vaigu uz tevi un lai dod tev savu mieru. Āmen. Mūsu nākamā dziesma ir 287. Jūs svētā cilts, jūs svētā cilts. Un ejiet un kalpojiet tam kungam ar prieku. And go in peace and serve the Lord. Amen. Tātad, jā, lūdzu, paliekat te patās.
šai prezentācijā. Dodat mums dažas minūtes pielikt vienu ekrānu šeit priekšā. We have a presentation right here. Ekrāns nav ļoti liels, tāds televīzijas. Ja jūs, kas sēžat tālāk, jūs varat nākt bišķi tuvāk, bet es domāju, ka varēsat dzirdēt. Tātad, un jūs, protams, Zoomā, jūs varat, esat mīli aicināti palikt tieši tajās sēdvietās, kur jūs esat, jo tūlīt turpināsies ar šo prezentāciju. Right. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Vai? Nē, tu gribi caur šito, ne? Jā. So tev jānostādās. Ok, tas ir labi. Es sameklēšu savu draugu. Unmute. Jā, pagaidu, es tikai taisīšu co-host. Tas Daniels tevi? Jā, es uzlikšu kā co-host. Vai jūs man dzirdat? Jā, ļoti labi. Jā, kā es jums stāstīju, mums tagad būs šī prezentācija no mana drauga Daniela Godiņa, no Rīgas Jēzus draudz. Ieslēdz šito. Jā. Ieslēdz savu mikrofonu. O, jā, pagaidu. Jā. Lai visi dzird arī baznīca. Vai visi vēl dzird? 1, 2, 3? Jā, visi dzird. Labi. Cerams, ka tas nav jums pa skaļu tur. Bet jā, tūlīt sāksies šī prezentācija. Un varbūt mēs varam... Daniela, varbūt tu var pamēģināt pateikt kaut ko. Es tūlīt iedošu tev iespēju to darīt. Vai tu var pamēģināt runāt? Jā, sveiki, labrīt. Ah, ļoti labi. Ļoti labi. Un visi dzird Daniela arī uz Zoom? Jā. Jā, pakratāt jūs galvas. Ļoti labi. Jā, var dzirdēt, jā. Ir apstiprinājums. Mēs tev arī dzirdam šeit baznīcā. Tātad, jā, tev ir kontrola tagad? Jā. Jā, un es arī varu dalīties ar ekrānu. Vismaz es varu pārbaudīt, kā jūs vai redzat šobrīd. Jā, super. Jā,
Ļoti labi. Okay. Edīs, es sev mutēšu. Tā, Dāg, vai tas nozīmē, ka es varu sākt stāstījumu, ja? Ja. Jā, lūdzu sāc, Daņau, paldies, lūdzu sāc, jā. Labi. Jā, sveiki, labrīt jums. Latvijā mums ir gandrīz 7 vakarā, bet ir saulains un silts. Jā, un pirms mēs sākam, es gribēju pateikt pāris lietas. Jūs esat ļoti labi pastrādājuši, ka piedalīties attālināti ir ļoti ērti. Gan var labi redzēt, gan var ļoti labi dzirdēt visu. Tā kā kompliments tiem, kas par to strādājuši. Un vēl es gribētu izteikt komplimentu tam, kurš filmēja dievkalpojumā, jo ļoti patīkami, kad filmēšanas dziesmas laikā, ka parādīja, kā pie jums izskatās. Tā kā paldies par to, es iejutos, kā jums klātienē ir. Tā kā ļoti jauki. Jā, es esmu Daniels Godiņš no Rīgas Jēzus evaņģēliskās luteriskās draudzes un... Ir tā, ka tas, ko jūs redzat fonā, šis vīrs, kas stāv kājās, tas ir Valentīns. Pirms vēl janvārī un februāra sākumā es nezināju, ka tāds Valentīns vispār pastāv. Bet tad, kad sākās Ukrainā karš, tad Dievs tik spēcīgi uzrunāja, ka kaut kas ir jāsāk darīt. Ka mēs sazvanījāmies pāris cilvēki no mūsu draudzes un sapratām, ka mums kaut kas ir jādara. Un Dievs mums brīnišķīgā veidā salika kopā ar Valentīnu. Kas ir Valentīns? Valentīns ir Čerkasī draudzē. Un kas ir Čerkasī? Viņi ir, ja jūs tagad redzat ekrānā, viņi ir Ukrainai vidus daļā. Tur ir viena draudze. Un papildus tai draudzei, tur ir klāt arī tāds centriņš. Un tas centrs, tad, kad pirmo reizi Krievija okupēja to lejas daļu Ukrainai, kur ir Luhansk un Donbasa, šeit, kur notiek kara zona, ka pirmo reizi okupēja šīs daļas, tad liela daļa no bēgļiem bēga uz vidus daļu šeit Ukrainā, un viņi tur saņēma vietu, kur gan paēst, gan atpūsties, izgulēties un doties tālāk. Un tagad, kad sākās tas lielais uzbrukums, tad Čerkasī bija tā vieta, kur ļoti daudzi devās. Un mēs to nezinājām. Dievs kaut kā interesanti saveda kopā, ka viens vīrs, kas ir latvietis, ka viņš izrādās dzīvoja tai Čerkasī. Un viņš mūs saveda kopā ar Valentīnu. Un tā nu sākās šis Jēzus draudzes sadarbība ar Čerkasī draudzi. Un vēl šo nedēļu mēs satikāmies ar Valentīnu. Un viņš teica, jūs pat iedomāties nevarat, cik milzīgi mums ir vajadzīga šī palīdzība un cik lielu paldies sūta šie cilvēki. Kāpēc viņi sūta šo paldies? Tāpēc, ka katru nedēļu divi busiņi brauc uz Ukrainu, uz Polijas un Ukrainas robežu. Un es jums parādīšu vienu video no viena no braucieniem. Es ceru, ka skaņu jūs dzirdēsiet, jo es esmu nošārējis arī šo skaņu. Jā, tūlīt pārbaudīsim. Un Edī, ja zoomā var dzirdēt skaņu, tad tu padod signālu. No jauns amats veču, ne? Jū! Sagāzušies koku uz ceļa.
Ukrainas robežas. Vācieši arī var palīdzīt. Danke schön. Kopumā, kā ir izdevies brauciens, kā tev šķiet? Labi, esam aizveduši pilnīgi pilnus busus. Vairāk vēl pilnāks nevarēja uztaisīt un salikt. Esam nodevoši to mūsu Čerkasī draudzei. Un Viktors, kas paņēma mūsu šīs palīdzības preces, tagad priecīgs dodas uz Čerkasī. Kur mēs dodamies? Uz Helmu, uz Helmas Baptistu baznīcu. To mēs lidās redzēsim. Ar mums kopā arī ir Erberts. Kāda tev, Erberti, iespaidi? Man ļoti patika robeža. Jo tas, ka es jūtu, ka manu pasi ļoti tu novērtēji. Vajadzēji rādīt vienā vietā, otrā, trešajā, ceturtajā, un tad atkal viss no galva, tikai apriestā veidā. Tā kā man ļoti patika robeža. Nu ko, mēs laižam tālāk. Вам за таку щирость, за доброту. Скільки ви допомагаєте людям? Ми Маріуполь. Большое спасибо. Ми приїхали з розбитого во всю Маріуполя. Приїхали без всього. Нічого у нас на лінії не було. Десь нам в Запорожжі, ой, в Черкасах, вначале в Запорожжі, в Черкасах особливо була оказана дуже велика допомога. Це від наших друзів з Латвії допомога. Латвии, можете, да? Латвию поблагодарить. Большое спасибо Латвии, что даже Латвия помогает в Черкасах, да. Беженцам всем, которые попадают в этот прекрасный город доброжелателей. Большое спасибо. Виктор Жулович, хай вам Бог счастить вашей всей родине и всей нашей Украине. Аминь. Принимаю. Я, šīs dāmas, viņas bija no... Es uzlikšu fonā bildes, kamēr es pastāstu. Šīs dāmas beigās, kas runāja, viņas bija no Mariupoles, un tā ir viena no vietām, kur, ja jūs sekojat līdzi, ir ļoti liels ciešanas un grūtības gājuši cauri. Šis bija viens divu dāmu stāsts. Es izstāstīšu vēl vienu citu liecību. Viena no lietām, ko viņa prasa, kas ir ļoti vajadzīgs, ir bērnu pārtika. Tāpēc, ka daudz māmiņām, kuras baroja bērniņus ar krūti, no satraukuma ir beidzies pieniņš, un tāpēc ir vajadzīga bērnu pārtika. Un uz to arī mēs vedām diezgan daudz šo pārtiku, un tad šis Valentīns teica, ka viņš ieraudzīs vienu situāciju tādu, kad tad, kad visas māmiņas, kas prasīja šo pārtiku, bija aizgājušas prom, tur kautrīgi rindas galā stāvēja viena veca kundze, un viņa gaidīja, kamēr tā rinda aizies prom un kad neviens vairs nebūs. Un tad viņa klusi piegāja klāt un mēģināja prasīt tā, lai neviens cits nedzird. Un viņa prasīja, vai arī es varu paņemt šo bērnu pārtiku. Un viņa prasīja, kāpēc? Kāpēc jums to? Viņa saka, tāpēc, ka man nav nekāda cita ēdiena un šī pārtika ļoti ilgi turās. Un es varu pa drusciņai viņu uztaisīt un tā es ilgu laiku varēšu iztikt pēdus. Tā kā tie stāsti ir tādi sirdi plosoši. Jā, ļoti interesanti arī, kad šie draugi, viņi ne tikai dod pārtiku tiem, kas atnāk uz šo draudzi un centriņu, bet viņi arī brauc pie tiem,
īpaši vecāka gada gājuma cilvēkiem un invalīdiem, kuri nevar izkļūt no mājas ārā. Un viņi ved šo ēdienu arī viņiem uz mājām. Un iespējams, ka te būs arī kādā bildē, kur jūs redzēsiet, cik priecīgs ir cilvēks turot rokās maizi, kukulīšu maizi, vienkāršu parastu maizi. Un viņam ir šis prieks sajā, kas saka paldies par to. Tā kā liels paldies visiem tiem, kas līdz šim ir atbalstījuši. Ko nozīmē atbalsts? Atbalsts ir trīs veidos, kā notiek atbalsts. Tas pirmais atbalsts ir šāds, ka mums ir kādi, kas ir gatavi braukt pie stūras un vest šo visu palīdzību. Un šis mācītājs ir uzdāvinājis savu busiņu šim darbam, lai mums būtu busiņš, kas varētu katru nedēļu vest šīs lietas uz Ukrainas draudu. Otra veida palīdzība ir finansiāla. Mums šobrīd ir bijuši 9 braucieni uz Ukrainu, un kopā mēs esam iztērējuši 20 000 eiro. Sākumā vairāk bija saziedotas lietas, ēdiens un drēbes un invalīdi ratiņi, kas ir ļoti vajadzīgi kruķi. Un šobrīd šie ziedojumi samazinās, un mums ir vairāk jānopērk klāt. Un mēs esam rēķinājuši, ka mums viens brauciens ir aptuveni 5 000 eiro. Un šais 5 000 eiro gan mēs sapērkam ēdienu, gan arī mēs degvielu nosedzam, un tam vīram, kas mums brauc no Ukrainas pretī, mēs vienmēr viņam pielējam arī pilnu bāku, tāpēc, ka Ukrainā ir ierobežotas degviela. Tur nevar dabūt, cik grib, tur jālē tik, cik ļauj ieliet. Tāpēc, tad, kad viņš brauc pakaļ šai saziedotai pārtikai, mēs vienmēr pielējam pilnu bāku viņam. Līdz ar to tā pirmā palīdzība ir cilvēki, kas sēžas pie stūras un ved, otrā palīdzība ir finansiāla, bet trešā palīdzība ir ļoti vajadzīgas lūkšanas, jo tur Čerkasī pilsētā tur ir šie darboņi, kas šeit darbojās brīvprātīgie, viņi ir ļoti noguruši. Viņiem ir tā, ka viņi pārguruši nāk, bet viņi saprot, ka viņi nevar nenākt. Tāpēc, kad ja viņi neatnāk, tas nozīmē, ka kādi cilvēki nedabū un kādas lietas. Līdz ar to mēs esam aicināti lūgt, lai Dievs dod viņiem pārdabisku spēku, ka viņiem pietiek spēks šo visu darbu darīt. Jā. Dani, vai tev spēlē YouTube tur aizmugurē kaut ko? Jā, paldies, es tūlīt apstīšos, tas varētu būt man. Nav problēma, mēs tev dzirdām labi, tikai kaut kas tur aizmugurē bišķi. Jā, te ir aizgājis nākamais YouTube video. Jā. Paldies, ka tu pateici. Jā. Jā, vai ir kādi jautājumi varbūt, vai varbūt jūsu kādi stāsti, ko jūs esat dzirdējuši par Ukrainu? Varbūt jūs varat padalīties, kas ir tā lūkšana, ko jūs lūdzat, kad jūs lūdzat par Ukrainu? Es lūdzu, ka karš būtu cauri. Kā mēs varam palīdzēt tik tālu no Latvijas un Ukrainas? Kā mēs varam palīdzēt? Ko mēs varam darīt? Kā mēs varam piedalīties? Jā, tas, kas šobrīd ir ļoti palīdzošs, ja tīri var palīdzēt ar finansiālu ziedojumu, jo no mūsu puses mums ir cilvēki un busiņi, kas to visu var vest, bet mums šobrīd ir tā, ka mums finanses pietiek tikai 2 braucieniem vairāk. Līdz ar to, ja ir šī gatavība finansiāli atbalstīt, tad tas noteikti var palīdzēt. Kā saprast, kā finansiāli atbalstīt? Ja jūs varētu atvērt www.jēzusdraudze.lv, tad
pie kontaktiem, Jēzus draudz LV, tur pie kontaktiem, jūs atradīsiet speciālu kontu, kas ir, tūlīt es jums atradīšu šeit lejā, re, kur ir. Jēzus draudz LV pie kontaktiem ir speciāls konts, kas tur ir 100% visa šī summa, viņa aiziet Ukrainas kalpošanai. Dani, vai tu var atkal šerēt? Es biju tev noņēmis nu pat vienu sekundu apakaļ, lai cilvēki redz tos cilvēki, kas jautā jautājums. Jā, paldies, ka tu pateici. Jā. Tātad ieejot www.jēzusdraudze.lv un atverot šeit kreisajā pusē ir sadaļa kontakti. Kreisā pusē ir sadaļa kontakti un tad, kad pabrauc uz leju pašā apakšā, tur ir, es pataisīšu arī lielāku, tur ir iezīmēta tā informācija, kad speciāls konts, kas ir paredzēts tieši Ukrainas darbam. Un tur viss, kas ir šai kontā, tas 100% aiziet Ukrainas kalpošanas darbam. Jā, ja ir nepieciešams, tad dāks, viņam arī ir pieejama šī informācija, viņš var, mācītais dāks, var palīdzēt ar šo. Jā. Jā, paldies. Mēs bijām izsūtījuši mūsu ēziņās arī šo informāciju. Protams, tiem, kam ir konta, es zinu, ka vairākiem ir Latvijas konta šeit. Tas ir ļoti vienkārši. Savādāk to var darīt caur transfer, un ja vajag palīdzību, to var paprasīt man, kā to darīt. Bet tiešām tik svētīgi redzēt. Es domāju, mēs daudz šeit esam ziedojuši caur, kā piemēram, Kanādas sarkanam krustam, kas, protams, arī darbojās Ukrainā vai citām organizācijām, bet tik svētīgi redzēt, kā jūs darat, kā angli saka, hands on, nu, pilnīgi dodaties vai uz robežu Ukrainas vai tieši Ukrainā iekšā, un no bildēm tiešām aizkusnējuši, un jā, tāds arī drošsirdība un šis aicinājums doties iekš Ukrainas un tieši sniegt šo atbalstu. Tiešām paldies jums par tik svētīgu darbu. Jūs arī kaut ko, Latvijā arī, Dani, tagad ir daudz Ukraiņu bēgļi, vai ne? Pašā Jā. Latvijā, vai ne? Un viņiem arī vajadzīgs atbalsts, vai ne? Jā. Jā, Latvijā arī ir Ukraiņu bēgļi, un ļoti interesanti, kad sākumā diezgan daudz brauc uz Latviju. Šobrīd mēs jūtam, ka tā tendence samazinās, un jau ir vairākas ģimenes, kas ir izteikušas vēlmi atgriezties atpakaļ Ukrainā, un mēs paši esam pat veduši kādas ģimenes atpakaļ uz Ukrainu. Jo tur var redzēt, cik ļoti viņiem deg sirds par savu valsti, un viņi jūt, ka viņi var tur palīdzēt dažādos veidos. Tie, kas no jums atbalsta sarkano krustu, es gribu teikt lielu paldies par to, jo sarkanais krusts tiešām darbojās Ukrainā, taču tāpēc, ka Ukraina ir tik liela, tad tā realitāte ir tāda, ka Ukrainā šobrīd ir divi darbarīki, kas palīdz vietējiem iedzīvotājiem. Tā ir valsts un sarkanais krusts. Tā realitāte ir tāda, ka tas, ko sarkanais krusts var iedot vienai ģimenei, atbalst ar pārtiku tieši, tas palīdz uz 3 dienām. Tas nozīmē, ka atlikušās 27 dienas viņiem ir jāmeklē palīdzību kaut kur citur. Bet tas nozīmē, ka šis sarkanais krusts darbojās. Tur tomēr pa visu Ukrainu tiek sniegt šī palīdzība, tā kā liels paldies arī, kas šādā veidā to atbalsta. Jā. Paldies par to informāciju. Es domāju, mēs daudz to, jā, tik sīkumai neesam dzirdējuši. Jā, mums, protams, daudziem ir viegli šeit sarkanam krustam, jo viņiem ir konti šeit un viss tā tālāk. Bet tik svētīgi to darbu, ko jūs veicat. Kad bija nākamais brauciens, ko jūs veiksat? Tagad piekdien atkal būs nākamais. Mums ir parasti tā, ka piekdienas vakarā izbrauc busiņa, tad viņa aizved. Citi, mēs līdz šim braucām iekšā Ukrainā, tāpēc, kad Ukrainas vīriešiem nav atļauts izbraukt ārpus Ukrainas, izņemot, kas ir pensijas gados. Līdz ar to, tāpēc mums vienmēr bija jābrauc iekšā Ukrainā, taču šobrīd šis mūsu vīrs Valentīns, viņš ir dabūjis speciālu atļauju saistībā ar humanitāro palīdzību, kad viņam ir iespēja izbraukt ārpus valsts.
Un tas savukārt mums atvieglo, ka mēs varam aizvest līdz Polijai un ietaupīt aptuveni 6 stundas, ko būtu jāstāv uz robežas turp un atpakaļ. Tad šis laiks mums ietaupās, un tad var atgriezties atpakaļ jau svētdienas rītā būt atpakaļ Latvijā mūsu busiņu. Jā. Neticām, wow. Vai ir varbūt vēl kāds, kas var padalīties? Kas ir jūsu lūkšana? Ko vēl, bez, jā, paldies, ka padalījāties par to, ka, lai beidzis karš, mēs arī par to lūdzam. Kas vēl ir tas, ko jūs lūdzat par Ukrainu šai laikā? Es skatos uz lodziņiem, vai kāds atbild, vai arī šeit, arī mums, mēs šeit, protams, regulāri lūdzam, vai svētdienās, vai, protams, mājā, bet arī mums bija tā arī īpaši, zinu, tezēji, vai ne, lūkšanas vakar, katru trešdienu kādu laiku, ko mūs ēģelnieks Dāvids inicēja ļoti skaist, un jā. Jā, ko veltījām tieši ar šo svecītu un tā tālāk Ukrainai un visiem bēgļiem un tā tālāk. Mēs, protams, ir jālūdz par jums. Es domāju par šo svētīgo darbu, ko veic Rīgas Jēzdraudz. Un cik, gribēju pajautāt, cik cilvēki, tu man vienreiz minēji, ka šī tiešām ir tāda kaut kas, kas ir atvērs, nu, protams, jauna kalpošana un varbūt, cilvēks, kas agrāk nekalpoja, vai vairāk cilvēks. Cik ir iesaistīti tev tur tie šoferi un visi? Labā ziņa ir tāda, ka es pat nespēju īsti saskaitīt viņus, jo tiešām ir daudz. Uz vienu braucienu mēs sākumā rēķinājam, ka vienam busiņam vajag 2 šoferus, bet braucēji teica, ka labāk pat, kad ir 3 šoferi uz vienu busiņu braucot. Līdz ar to mēs mēģinām turēties arī pie šī, tad rēķiniet, ka katru nedēļu ir 6 cilvēki, kas brauc. Un ir tā, ka es pat laikam nezinu nevienu, kas būtu 2 nedēļas pēc kārtas braukuši, parasti izlaižu. Tas, nu, vienu nedēļu izlaižu un atkal tad. Tas nozīmē, ka vismaz 12 dažādi cilvēki ir iesaistīti. Un kāpēc saku vismaz? Tāpēc, kad es pat īsti nezinu, kas vēl ir iesaistīts, kā piemēram, mums ir 2 cilvēki iesaistīti, kas zvana un meklē visizdevīgākās cenas. Lai tad, kad mēs pērkam pārtiku, lai mēs viņu varam nopirkt pēc iespējas par zemāku cenu, bet kas ir kvalitatīva un laba. Ko mēs var prieku varam dot. Un, piemēram, viena no lietām, kas arī bija, kad zivju konzervi konkrēti, ko arī bija kāds bija ieteikums no Ukrainas puses, tad Latvijā var dabūt izdevīgāk nekā Polijā. Līdz ar to tā zvanīšanās notiek ļoti plašā lokā tiek apzināts. Tāpat arī mums ir vēl vairāk cilvēki, kas palīdz, tad, kad tiek sapirkta pārtika, viņi ir tie, kas atved uz diakoniju, kas mums ir mūsu telpās, tur ir tādas 2 garažas, tad tie ir tie, kas atved uz tām garažām. Jā. Tad papildus vēl ir kādi cilvēki savukārt, kas lemj par to, kā mēs dalīsim finanses, cik daudz mēs varam, lai tas darbs turpinātos. Tāpat ir cilvēki, kas apzvana un meklē pieaugušo pamperus, jo tad, kad ir kādi invalīdi vai tad, kad ir tā, kas ir uz gultas, kādi ievainotie, tad tur ir ļoti svarīgi, lai arī šāda lieta būtu. Un tad atkal tur tiek ir citi, pilnīgi citi no draudzes, tie, kas strādā vairāk ar medicīnu saistītās jomās, tad viņi slēdzās klāt. Tā kā es dāgi, šoreiz es ar lielu prieku varu pateikt, ka es nezinu, cik tie brīvprātīgi ir, bet viņi ir padaudz. Tiešām brīnišķīgi, tik daudz kalpo šam mērķim, un es atceros to arī stāstīju vienreiz, kad, protams, jūs diakonijā, kas visu šo atbalstu sagādā daudzu, vai ne, un kad bija šis, ka Rīgas doma ziedoja kaut kā, vai tas bija 6 autobusus, vai es neatceros, lai transportētu bēgļus, un jums bija jāpalīdz viņus piepildīt ar atbalstu, vai ne, tos jā. Rīgas domas autobusus. Jā. Brīnišķīgi. Dani, mums būs laikam jādodās arī uz sadraudzību tagad, bet jā. Tagad es tev jautāšu,
ko tu gribētu, lai mēs lūdzam, vai kaut kādu papildu lūkšanas vajadzību ir, par ko mēs varam lūgt, protams, atbalstīt, ziedot, bet vai kādu papildus vēl lūkšanas? Jā, jā. Mums ir ļoti interesanti, mums katru piekdienu, mums ir speciāls svētbrīdis, kur mēs taisam tieši priekš Ukrainas, un tur arī mēs lūdzam par dažādām vajadzībām. Un es laikam aicinātu jūs pievienoties lūkšanām, trīs lūkšanām. Tā pirmā lūkšana būtu tāda, lai Dievs dod spēku. Un īpaši tiem, kas ir Ukrainas pusē, Čerkasī pilsētā, lai Dievs dod spēku viņiem šo visu izturēt, jo tas ir, es domāju, ka tā, ka mēs nonāksim debesīs, es domāju, ka tad droši vien mums nāks klāt, un īpaši šiem cilvēkiem nāks klāt daudzi, kurus viņi pat nepazīst, kas viņus apkams un teiks paldies. Paldies, paldies, ka tu palīdzēji. Tā kā lūksim par spēku šiem cilvēkiem, kurus jūs redzat ekrānā. Otra lieta, par ko varētu lūgt, ir, lai Dievs svētais gars uzrunā visus tos, kuri lielās ciešanās. Jo, kā mēs redzam, ar karu nāk līdz gan tās postaža, ko paši cietsirdīgi karēvi dara pāri cilvēkiem, bet tad arī visiem tiem, kas ir ar sāpēm un ciešanām, vai nu kas ir cietuši vai invalīdi kļuvuši, vai bērni, kuri ir zaudējuši vecākus. Un lai svētais gars piepildu viņu sirdis, jo tā, ka svētais gars piepildu, mēs zinām, ka tad cilvēks var iet cauri tā, ka asins sviedri var tecēt, bet tas cilvēks var izturēt to visu. Jā, tā ir otrā lūkšana, lai svētais gars piepildu. Un trešā lūkšana, lai Dievs dod, ka visi tie, kas aizstāv Ukrainas tautu un Ukrainas valsti, lai viņi nepaļautos uz ieročiem un paldies Dievam, ka viņiem ir šie ieroči, bet ka viņi paļautos uz to, ka Dievs dod gudrību no augšienas. Un es lai arī kristietis, bet es varu teikt, paldies Dievam, ka viņiem ir šie ieroči. Bet kaut nu nesāktos iedomību un letnību, domājot, ka tie ieroči tie, kas dod uzvaru kaujā. Bet jā, lai ir šī lūkšana, ka katrs karēvis, ka viņš ar nokritis uz ceļiem, lai lūdz Dievu gudrību, kā arī šai kara situācijā to visu šī šausmas, kā to risināt. Jā. Līdz ar to šīs trīs lūkšanas, jā, kad, lai Dievs dod spēku tiem, kas darbojas, lai svētais gars piepildu tos, kas cieš, īpaši arī bērni. Un lai Dievs dod šo pazemību tiem, kas drosmīgi, pašaizliedzīgi aizstāv savu valsti, lai Dievs dod šo pazemību, ka viņi pateic Dievam par uzvarām, ko Dievs dod. Un mēs redzam, ka Dievs arī brīnišķīgi dara, jo ja es varētu jums parādīt vēlreiz kartē, tūlīt atvēršu. Tad, kā jūs redzat, tad Dar share. Vai jūs redzat šobrīd ekrānu manu, vai ne? Dar share. Jā, vai tagad var redzēt? Tagad redz, jā. Jā. Kad zinot to milzīgo daudzumu Krievijas armijas, viņi nemitīgi cīnās vēl joprojām pie tām pašām robežām ar minimāliem sasniegumiem. Un tas ir neizskaidrojami, kāpēc tā ir. Un es esmu pilnīgi pārliecināts, ka tas ir saistīts ar to, ka Dievs dod gudrību no augšienas arī Krievijas armijai, kā vest šo karu. Jā, lai arī cik šausmīgi tas būtu, bet Dievs dāvā gudrību šiem vīriem. Un tas ir tas, ko mēs varam lūgt, šo gudrību no augšienas. Jā. Paldies. Paldies. Dani, un mēs varam noslēgt ar lūkšanu un pateikties Dievam. Mies Dievs, mēs pateicamies, ka mēs varam būt tagad kopā un dzirdēt šo prezentāciju, un mēs ar visam pateicamies par šo svētīgo kalpošanu un šo aicinājumu atbildēšanu no Rīgas Jēzdraudz, kura kalpo sird un dvēseli rēģējot šai situācijai Ukrainē, kura
riskē, kurie iedvesmo un ziedo. Mēs lūdzam vad visus vadībā. Mēs lūdzam par šīm lūkšanas vajadzībām, ko Dans minēja mums. Iedveso mūsu arī tādu garu, kungs, lai mēs kalpojam, lai mēs atbildam aicinājumam ziedot. Mēs, kungs, esam lūkšanās ar mūsu brājiem un māsām Ukrainā šajā laikā. Un šīs lūkšanas vajadzības mēs viss ieliekam tavās rokās. Pateicamies par tavu mīlestību un žēlastību. Un lūdzam priekš mieru, lūdzam priekš tavu svētā gara vadību šajā laikā, izturību un spēku visiem mūsu mīļiem Ukraiņu brāļiem un māsām, gan Ukrainā, gan arī šeit Kanādā, kuri nemitīgi kalpo, gan arī tiem Latvijā, gan visiem. Mēs ieliekam visu tavās rokās, kungs. Āmen. Tā. Labi. Paldies, Dan, paldies par visu, ko jūs darat, un mēs būsim gatavi palīdzēt. Tātad, jā. Un mīļš sveiciens jums un jūs draudzēji, un lai jums arī jauk tagad sadraudzība visiem kopā. Jā, paldies, paldies, un jums visiem mierīga, mierīga svētdienas vakar īsnībā. Jā. Paldies. Labi, tur, tā ir Daniela sieva Evija, viss tev redz šeit Kanādā. Jā. Daži cilvēki pat no Amerikas, visi šeit ir sapulcējušies. Ar Dievu! Paldies! Atā. Atā.